Re, viss ēters ir te! Kopš Latvijā atsevišķām iedzīvotāju grupām ir pieejamas COVID-19 vakcīnu trešās vai Janssen gadījumā otrās devas, balstu vakcināciju saņēmuši vairāk nekā 7000 cilvēku. Pašlaik visaktīvāk papildu devu izvēlas saņemt ārsti un medicīnas personāls, kas strādā ar COVID pacientiem. Citas iedzīvotāju grupas balstu vakcinācijai gan pašlaik īpaši uzrunātas netiek. Turpina Vitāna Strate. No visām iedzīvotāju grupām, kam Latvijā pienākas balstu vakcinācija pret COVID-19, pašlaik aktīvi to vēlas izmantot mediķi arī šeit Rīgas Austrumu slimnīcas vakcinācijas punktā. Tie ir ārsti un darbinieki, kas ikdienā ir saskarē ar koronavīrusa pacientiem un kuri savu otro vakcīnas devu saņēma pirms vairāk nekā pusgada šī gada ziemā. Biju arī viena no tiem, kura saņēma pirmā vakcināciju. Slimnīcas anestezioloģijas klīnikas vadītājs stāsta pieļaut, ka šajos apstākļos kāds mediķis saslimst un ir ilgā prombūtnē nedrīkst. Un arī pašiem ārstiem ir vieglāk strādāt, zinot, ka ir darīts viss, lai sevi pasargātu. Es psihoemocionāli noteikti jūtos daudz drošāk. Un varu arī apliecināt, ka pēc visām trim vakcīnām jutos ļoti labi. Iespējams, pēc otrās bija neliels nogurums, bet tas ir pilnīgi normāli. Es to uztveru kā normālu organismu atbildes reakciju. Un nevienu brīdi nenožēloju savu izvēli, un es pārliecināta, ka tas nāk mums visiem par labu. Janvārī es dabūju pirmo devu, tad pēc konkrēta laika man jau bija otrā, un tad vakardien es tieši dabūju trešo devu. Un kā jūties šodien? Divējādas sajūtas. No rīta bija tā grūtāk, tā kā tiešām būtu tā kā paslimojis, bet tagad ar katru stundu ar vienu labāku un labāku. Drīzāk ir tāds gandarījums, ka tas ir izdarīts. Kopā līdz šim trešo devu saņēmuši gandrīz 3500 mediķi no aptuveni 13500, ar ko bija rēķinājies Nacionālais veselības dienests. Taču visticamāk medicīnas darbinieku skaits, kas izvēlas trešo poti, vēl augs, saka dienestā. Tā vēl īpaši mēs vēl neesam sākuši uzrunāt iedzīvotājus, bet tas ir arī mūsu plānos. Šobrīd lielais akcents ir uzlikts uz šo primāro vakcināciju, ļoti būtiski kāpināt un sasniegt diezgan augstus primārās vakcinācijas aptvers rādītājus. Ieskaitot seniorus, cilvēkus ar ļoti novājinātu imunitāti un sociālo aprūpes centru klientus un darbiniekus, kopā trešo devu pret COVID-19 saņēmuši vairāk nekā 7200 cilvēku. Vitāna Strate, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.